Un tagad senāta 2020. gada 29. jūnija lēmums, ar kuru senāts nolemj, novērtējot doktora Činmeja Pandjas ieguldījumu Latvijas Universitātes attīstībā, starptautiskās atpazīstamības un prestīža veicināšanā, Dev Sanskriti Universitātes Indijā, prorektoru Činmeju Pandju, ievēlēt par Latvijas Universitātes goda biedru. Doktors Pandja apgalvoja, ka viņš skatīsies mūsu tiešraidē, iespējams, ja ka viņš skatās, tad mēs viņu apsveicam arī šādā formātā, bet sveiksim viņu arī ar skaļiem aplausiem.